Vīļakas novadā iedzīvotāji un jaunieši tiekas ikgadējā forumā. Šogad tas notika jau 7. reizi, tā ir iespēja novada iedzīvotājiem paust savas problēmas vai ierosmes, kurām rast risinājums. Neformālā izglītības gaisotnē jaunieši mācījās arī par komunikācijas nozīmi. Jaunieši tiek mācīti gan sadarboties komandā, gan arī viņi uzzina daudz jaunas lietas, ko varbūt no skolām nemās, un mēs strādājam tagad savādākās metodēs no savādākajiem aspektiem. Šodien mēs ļoti daudz runājam par komunikāciju, komunikācijas veidiem un par sadarbību. Mums stāstīja, ka darba devējs ļoti skatās, kā cilvēks prot komunicēt ar apkārtējiem. Tas ir ļoti svarīgi, tas ir pat svarīgāk nekā zināšanas, kas viņam ir. Domāju, ka cilvēku šādas sanākšanas kopā viņas rosina uz labām pozitīvām domām un liek vairāk ieskatīties sevi un padomāt par to, ko es kā Latvijas pilsonis daru un kāpēc ir labi vai kaut kas slikti. Sāksim ar sevi. Forumā daudzas aktivitātes tiek veiktas caur spēli. Iedzīvotāju foruma noslēgumā dalībnieki sacensās erudīcijas spēlē Mana Latvija. Vīļakas novada doma ir uzsākusi darbu pie kāda velomaršruta projekta, kura izveidē tiks izmantota bijusī dzelzceļa līnija. Kādā maršrutā tas plānots? Jautājumi bija sagatavoti 6 kategorijās – Latvija un Vīļakas novads pasaulē dažādu notikumu atskats, personības latviskais, kā arī kapteņa izaicinājums, kur tika pārbaudīta viņu spējas pārsteidzošos uzdevumos, piemēram, Mēmāšava veidā izskaidrot kādu vārdu. Komandās piedalījās dažādu nozaru pārstāvji. Baidījos, ka būs kaut kas par latviešu zīmēm konkrēti, jo ja būtu jāpaskaidro katra, bet tas bija komandu nosaukumos, tad gāja secen. Priekš manis likās diezgan grūti par olimpiskajām spēlēm, par tais, ka es nekam tādam īpaši nesakoju līdz, bet mums paveicās ar komandas kapteini. Viņa daudz zina par vēsturi, par latviešu dievības svētkiem, par sportu arī daudz, un tāpēc viņa ļoti daudz atbilžu zināja. Forumā piedalījās skolnieki no vairākām Vīļakas novada izglītības iestādēm vecuma grupā sākot no 7. Klases. Paši jaunieši iesaistās pasākumu organizēšanā un gūst vērtīgu pieredzi. Es noteikti gūstu saskarsmi ar citiem, un es saprotu, ka cilvēki ir dažādi un ka man jāmēģina pielāgoties tiem. Ka arī man jāmēģina pielāgoties apstākļiem, var notikt dažādi nezināmas lietas, ko es nevaru paredzēt, tāpēc man ir jābūt gatava visam. Caur forumu jaunieši mācās iesaistīties, uzņemties atbildību par savu rīcību, kā arī izteikt viedokli.